No vieru, ka man skatīnās kilometrs, lūdzu gatavās pirmā braucienā. Seškārtējais pasaules čempions skeletonā Martins Dukurs aizveda treniņu Siguldas bobsleju un kamaniņu trasē. Pirms braucieniem sportists veic iesildīšanās vingrinājumus. Viņu gan ik pa laikam patraucē viesi, kur sveic skeletonistu ar panākumiem. Lai arī pēc pasaules čempionāta nogrums joprojām liek par sevi manīt, Martins treniņus neizlaiž, jo arī konkurentu uz vietas nestāvot. Lielākā kļūda pēc veiksmīgi aizvadītām sacensībām esot ieslīgt pašapmierinātībā, kamēr svarīgāk ir strādāt jauniem mērķiem un virzīties uz priekšu. Tās uzvaras tas tev iemidzina, liekas, ka nu, tas tā tāda norma un tev jau tā kā baigi nav jāiespringst. Un, protams, tad tu vieglāk tām visām sacensībām pieeji, tie viss sanāk, viss iet no rokas, bet tad, kad nesanāk, tad viss grūtāk, tad jau zūd kaut kur pārliecība un arī tas sniegums uzreiz trasē. Tāpat arī nu, teiksim, tā fiziskā pašsajūta, ja nav tik laba, tad arī tas atspoguļojas trasē uz kaut kādām kļūdām un uz nogrumu fonu tās kļūdas parādās vairāk. Un tā tas viss vienkārši salasās, bet tie, jā, tie sitieni un tā kritika un varbūt tie sāpīgie brīži, tie ir stipri pamācošāk bieži vien. Tās ir tās lietas, kas ir jādara, bet ļoti negribas. Un kaut kā sevi jāpiespiež, ja nav tā, ka būtu nu, tāda baigā motivācija tur braukāt. Bet nu, ir tādas lietas, kas sezonā ir sakrājušās, ir kaut kāds idejas. Šis darbs ir vajadzīgs, lai būtu zināms, tas virziens vasarā kādā strādāt vairāk tāpēc. Jo tad tu vasarā strādā, kaut ko uzbūvē un oktobrī nobrauc, tev skaidrs tas nestrādā. Tad šeit tā kā vismaz ir tie virzieni skaidri. Protams, ar vienu, diviem braucieniem nav gana, bet vismaz kaut kādas mazas atziņas ir izdarīts. Man liekas, tas jau ir kaut kas. Un es jau sev tā pieķēru pie tādas kā, nu, varbūt neizdarīšanas līdz galam, tur iesildīšanā, zin kā skrien un nu, jūti, ka, protams, tev nav kam dzīties pakaļ, nav tas rezultāts, nav tās sacensības un tās jau tā kā motivē, bet šobrīd kā viss ir beidzies un tu tur, ja parasti es varbūt pret Tomasu kaut kā sacenšos, tad tagad es vispār viens šoreiz biju un tad atkal vēl neinteresantāk it kā, bet nu, nu ir tā, jā, ir lietas, kas ir jāpadara. Jā. Pagājušajā gadā es nobraucu pēc olimpiādas pārpat 100 braucieniem. Un tiešām tas ļoti daudz spēka paņem un īpaši tie testi tev, viens ir, ka tu brauc ar vienu tehniku, tu jūti ļoti precīzi var izbraukt, bet šeit uzreiz ir viss jauns un tev gan kaut kāda iekšējas mazliet tomēr stress un panika, jo tās braukšanas atšķirās, gan arī tas, kas tev jāmēģina nolasīt braucienu laikā, kāds bija tās izjūtas un kas bija tās interesantās lietas, kas patika un galā pielikt klāt tiem, lejas laikiem. Viens ir skaisti braukt, bet otrs mēs gribam ātri braukt un tur ir tas kompromiss jāatrod. Jā, jo pagājušajā gadā bija tā, kad mēs it kā neizdarījām to olimpiādē, ko gribējām izdarīt, un tas nozīmē, ka bija iekšā tāda bišķiņa dusma uz to, ko, nu, kas nesanāca, un bišķiņa bijām apmulsuši, un tad intensīvu strādājumu, tas katrs nobrauc pārpasījums braucieniem, Martins pat vairāk. Un tas dod, teiksim, to rezultātu pēc tam. Tu zini, kurā virzienā strādāt, kā viņš teica, bet tagad atgriežoties no pasaules čempionāta, it kā tā uzliktā latiņa, ko viņš uzlika sev un komandu un treneri, ir izpildīt. Un tas, ko viņš saka, ir grūtāk motivēt. Bet vienalga mēs braucam, viņš brauc ar skeletonu, jo viņa tas kaujas skeletons vēl ceļā kaut kur, un viņš atnāks vēlāk, bet arī šis skeletons viņam ir interesants, viņš piebrauc, viņa mēģina saprast, jo pagājušo dienu viņam līdz galā viņš nebija skaidrs, un teiksim, šīs ir labas iestrādes.
tev var nobildēt, ja? Nu, ko tu saki? Ko? Oģi. Kā ir? Brauksim treniņu, ja? Noģa, sēdi. Apsēdies. Tā skeletons trasē, skeletonu prieku. Mārtiņa startojas 4.99. Maksimālais ātrums 115,7. Neslikt. Finiša laiks 51,26. Ļoti labi. Priekš šāda ledus ļoti labi. Laika apstākļi šodien nav tādi ziemīgi, ja bija ārā plus 9 grādi. Un ledus savādāks, bet arī par šādu ledu jāpabrauc. Un mēs tikko guvām paši priekš sevs jaunu atziņu, kas strādā uz šādu ledus. Mēs arī nonāksim kādreiz noteikti uz šādu ledus. Ja? Un tad tā visa gudrība krājās, jo neviens jau mūsu vietā to neizdarīs. Mums pašiem jākļūst gudrākiem, un tie, kas ir mūsu konkurenti, iespējams, ka tie dara šobrīd kaut ko līdzīgu. Jā, un te nerīkst apstāties, tikko apstāsies, tā tas paliks tajā pašā punktā, bet viņi paies uz priekšu. Kaut vai tie testi būs nederīgi, bet tu vismaz zinās, ko tev nevajag taisīt un laiku, un nebūs jātērē. Un tās idejas, kas ienāk, ja ienāk 10 labas idejas, tad mēs esam sapratuši, ka 8 ielidos tajā miskastē, ja, jo mēs dažreiz arī pieņemam tāds interesants lēmums, kur jāpārbauda. Viena var būt, ar kuru būs jāsadzīvo, bet no tām 10 viena var nostrādāt. Ja, un tas ir daudz, ja viņi iedodas 4 braucieniem tur pa pāris simtdaļām, tā jau viena desmitdaļa, ja? Un tāpēc mēs esam šeit, strādājam un mēģinam, un ne tikai mēs, kur mūsu treneri pārējie vēl ir trasē, un tā kā darbs ir jāizdara, un mēs viņu vēl kādu dienu pastrādāsim šeit, atlikuši 3 dienas trasē, ledus vēl būs, un tad vēl šo to pameklēsim. Šoreiz treniņā Siguldas bobsleja un Kamaniņa trasē Martins sasniedz vidēji 115 km/h, kamēr Vistlers trasē Kanādā, kur norisinājās pasaules čempionāts, skeletonistam ātrums bija 146 km/h. Ar šo rezultātu viņam izdevās labot gan trases, gan starta rekordus. Šoreiz varbūt tieši tas, kas nesanāca Korejā, tas sanāca 4 labi braucieni, pārliecinoši braucieni sanāca. Pasaules čempionātā ļoti smagā trasē, ļoti smagā. Es domāju, pašā smagākajā pasaules trasē, kur liela ātruma un kļūdas dārgi maksā ne tikai laika izteiksim, bet arī ļoti sāpīgs ātrums 146 km/h. Un ja tu no augstu punktu trāpi tā pretējo apmalu, kur varbūt pat nav ledus virsū, nu, tur ir zilums pa visu roku līdz potītei. Ja, tā kā, nu, šis bija teiksim, gudra darba, mērķiecīga darba rezultāts, un to paveic visu komandu, un īpaši Martins. Bez zilumiem? Bija, bet es jau salīdzinoši mazāks, un man ķer mazāk tie borti, un es arī pēc pirmās dienas, kad es sasitu to roku, es uzreiz uztaisīju tādu aizsargu, un treniņas brauc, tā kā tādā ziņā nebija problēma. Bet tie, kas ir platāki, jā, tos ķer pamatīgi, jo Tomasam bija tāda nopietna hematoma uzsista, un pat kājas viņam bija sāni zili, tā kā roku iekšpuses, un viņam bija pilnīgi tā, ka iespieda un paliek bedres kādu laiku, viņš bija riktīgi sasities. Es agrāk tā kā startēju, zin kā, pa sevi tikai domāju, tagad jau man arī satrauc, kā viņam iet un klopīgi tā kā komanda. Un tāpat arī Vislerā, jo tu start, es tur sekoju līdzi, kā viņam iet trasē. Nevienmēr viss sanāk kā plānots. Bet es jau domāju, ka priekš vienas ģimenes pirmā piektā vieta pasaules
čempionātā, un tas arī nav maz. Un man pienāca pēc finiša treneris, gaidīja pāriem treneriem materiālu kontroli, kur jauks mūsu skeletons, un tur pienāca viens treneris, viņš redzēja, ka es tāds, nu, neesmu līdz galam apmierināts, mazliet varbūt sevi, viņš teica, tu tā nepārdzīvo, jo arī tā piektā vieta, tas liels rezultāts, viņš saka, mēs varbūt jau 10 gadus esam strādājuši, un mums to nav izdevies sasniegt, ja, bet mūsu mērķis bija ļoti liels, un ambīcijas bija liels, un viņas bija pamatotas, ja, un tur viens brauciens izšķīra, viena kļūda patiesība izšķīra to medaļas likteni Tomasam, ja, bet es arī uzskatu, viņš bija pelnījis ar savu attieksmi, bet nu, tāds ir sports, ja, un tāpēc sports ar to ir interesants. Runājot par sasniegumiem, Dukuri uzsver visas komandas darbu un spēku dod arī līdzjutēji, kuri sportistiem ir vislielākais atbalsts. Tā arī, zinām, līdzdalība pie rezultātu sasniegšanas, jo ja tajā okeāna krastā, Amerikā un Kanādā, mēs redzam sarkanbalstu sarkano karogu un tur ir mūsu tautieši. Ja. Tas nozīmē, ka mums vēl ir papildus spēki mūsu komandā, ja, un mēs esam mazliet stiprāki un tā mēs varam arī šo to vairāk izdarīt. Sūtīja mums rupmaizi ar kurjeru uz mājām. Un principā bija gatavi somas uz lidostu vest, no lidostu. Nu, tur pilnīgi jebkas, kas ienāktu prātā, viņiem būtu pa spēkam. Un, lai tik, teiksim, atvieglot mūsu dzīvi un kaut kādā veidā, ja tas palīdzētu uzlabot rezultātu. Tā kā, tāpat arī izguldīja Tomas, un ka viņš bija tajā treniņu nometnē, tur vienu dienu sanāca. Un tā kā, jā, paldies viņiem, un arī tie tādi, jā, brīži. Nu, es domāju, ne katram sportistam, ne no katras valsts atbrauc, un principā, lai kur mēs braukt, latvieši priekšā. Un to arī komentētāji ir uzsvēruši, ka tie 20, nezinu, vācieši vai kanādieši, viņi tāpat ir klusāki par tiem trim latviešiem, ja viņi tur tajā startā ir ieradušies. To tā vienmēr atzirnīgi. Kad treniņš Siguldas bobsleja un kamaniņa trasē aizvadīts, tiek analizēta rezultāti. Pirmais bija uzskatāks. Slīdz maili, ne? Jā. Un to varēja jūs. Vajag insam braukt ar to. Bet priekš tā lietas, kāds bija? Pirmajā? Pirmajā, tas ļoti labs rezultāts, jo tecēja pa tā. Es zinu, ja? Bet, viņa, bet tā slida pa šitādu ir ātra. Te bišķi pātri iznāks. Jā. Tas ir pirmais? Pagaidu, tas, manuprāt, ir otrais. Tas ir otrais, es teiktu. Jā, pirmais ir precīzāks. Man ir bišķi pātri, bet vajag labs savāds. Mēs viņu caur galvu. Jā. Un šitā arī īstenā ļoti interesanti. Slida pie attiecīgiem laikapstākļiem. Tur varētu to pastrādāt. Viņu ļoti interesanti braukt. Otrā? Jā. Ļoti liels problēmas bija bet trasē, bet kaut kāda fiška tai visā ir. Treniņu laikā gūtie secinājumi noderēs nākamajiem startiem. Lielākās sacensības, kurām sportists šobrīd gatavojas, ir Pekinas olimpiāda 2022. Gadā. Nu, man tā gribētos ticēt un cerēt, ka tas tā ir, jā, bet 3 gadi tas tāds nopietns termiņš un ir pa laikam arī kaut kāds veselības likstis, un tā kā ar tām visām lietām jātiek galā, bet ja veselība turēsies, tad gribētos ticēt, ka strādāsim. Šobrīd tas mērķis ir tāds. Martins Dukurs dala 4. Vietu medaļām bagātāko sportistu sarakstā Ziemas olimpisko spēļu disciplīnās. Visas viņa un Tomasa nopelnītās medaļas glabājas tēva Daiņa mājās, kur viņš iekārtojas, kā pats saka, īpašu slavas istabu. Par to jau turpinājumā. Te daudz nav bijuši, viens otrs te ir trāpījis, un kāds ir kādreiz man kabinetā uz galda stāvēja, bet tad izdomāju tos globus pārvest uz šajiem. Un es domāju, Latvijā viena vieta nav tik daudz. Tie nav visi. Viens, 5, 6, ne. Vēl kaut kur 4 ir. Vien pie dēļ. Viens ir sasists lejā,
vienu sasitām fotosesijā un tad, tad un arī te ir tāds liels, lielās balvas, pasaules čempionātu balvas un, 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 jā. Un arī atnāca beidzamās balvas no mūsu. Šis ir šī gada pasaules čempiona tituls, tā medaļa tāda, tāda ļoti vienkārši, bet šī balva ļoti tāda forša un varēja vienīgi viņi Visler iezīmēt kā ar vienu punktiņu, ka tajā vietā tas ir noticis, tas būtu tā interesanti, jā. Nu, un, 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 protams, nav līdz galam, medaļas ir, ir, ir vienkārši salikts, bet varbūt tāds lauzu vēl teikt, tas ir pa skaļu, bet, bet šis tas ir izdarīts, un arī vēl nesen šis tas ir izdarīts, tāpēc kaut kā, lai varbūt, ja ne plašākai publikai, tad vismaz mazbērniem un, un, un varbūt draugiem, kas atnāk, tad var kaut ko pastāstīt par šo tēmu. Pašiem man noteikti ir, ir mazliet patīkami, jo bija situācija, kad kaut kas stāvēja darbnīca, globus stāvēja man uz galda, un, un, un nu, man likās, ka nav pareizi, un tad es uzsūtīju divas tādas mēbeles un tapu šī telpa, un, un sapratu, ka, nu, ir ielikts daudz, varbūt tāpēc arī tas jāapkopu, un, un tā tā lēnām nav vēl tāda galēja nobeiguma sajūta, bet, nu, šis tas ir izdarīts šai, šai lietā. Man ir tāds, nu, īpašmības balvas, un, un, un tas, nu, liek, liek varbūt brīžiem atcerēties to, tās sacensības un, un atgriezties, atgriezties vēlreiz tur. Bet es neesmu no tiem, kas ļoti kavējās atmiņās un kas mēģina kaut ko tur atcerēties tur diži, bet ir, ir, ir mači, kas, kas ir aizķērušies. Un, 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 jā, un tie globus arī, tas bija tāds, nu, diezgan augstāds gandarījums, ka tu saņem, saņem, ģimene saņem divus globus, zelta un sudraba, jā. Nu, tāda forša sajūta. Nu, šīs abas ir ļoti mīļas. Un, te ir divas stāsts iekšā šajās balvās. Pirmkārt, abi dēli bija uz pasaules čempionāta piedestāvu, pirmā, trešā vieta. Un mums ir tur tāds Roberts, kurš, kurš strādā Borbet firmā, un šis ir viņa dizains. Viņš zīmē dizainu automašīnu diskiem. Borbet kompānijā strādā, viņš ir katrā sacensībās klāt. Un, un, un tādu lielu Latvijas karogu, man liekas, spinning kātā, un, nu, šīs balvas ir, ir, nu, tās ir, ir, ir ļoti vērtīgas man, jo mēs izdarījām tajā divās dienās ļoti daudz, un, un, un tas bija Vācijā, Vinterbergā, tā kā par to tāds liels, liels gandarījums. Vēl ir, man, manuprāt, šī balva. Šis ir Eiropas, jā, Eiropas čempionāts San Moricā, un tad bija tāds unikāls gadījums, kad Tomasa Martin uzrādīja vienādu rezultātu. Un abi brājas stāvēja Eiropas čempionātu uz augstākā pakāpienu, un tad bišķiņa organizators iedzina. Tad neērtā situācija bija viena balva sagatavota, tad, tad iedeva vienam medaļu otram kausu, un, un, un pēc tam teica, kad atsūtīs, un viņu vārdu turēja. Un, un arī atsūtīju šo, šo balvu. Un medaļas arī bija, tās medaļas es arī novācu no, no viņas bija ap ūdens caurulu trasē aptīts, jo, nu, nezinu, nu, arī nejavais tā, ka, nu, baigi, baigi viņas nepatikt vai, vai nevajadzētu, bet tas, tas skrējiens ir tik straujuši, ja, kad, kad, nu, viņiem pašiem noteikti nebija laika tur līdz Korejas olimpiādai nobremzēt un, un noņemties ar šādām lietām. Un tad es varbūt bišķiņ pieķēros, sāku kaut ko vākt un, un studēt kopā, un tad varbūt arī kaut kas sanāca. Protams, arī šie pasaules kausa globus, lai, lai tādu izcīnītu, tur astoņas sacensības jānobrauc. Ja, un, nedrīkst nevienā, nevienā nobraukt tik slikti, ka izlido ārā un, un, un no, no trīnieku. Un, nu, bija, bija dažas sacensības, kad, kad pēdējos mačos izšķīrās. Tā kā, jā, šis tas ir izdarīts.
Jā, un kas skar manu darbu, tad manam darbam arī ir vairāk novērtējumi, bet es teikšu, ka šis ir tāds, kas man diezgan tuvs, jo šeit Siguldā notika pirmais pasaules kausa posms 2004. Gadā. Viņš ir dubult, viņa šī balva, tā ir dubultmīļa, jo Tomas uzvarēja, un Starptautiskā federācija iedeva man šo balvu kā cilvēkam, kurš padarīja to iespējam. Ja? Jo tas bija mērķis, kad mēs uzsākām visu šo stāstu, lai skeletons atnāktu arī uz Latviju, un viņš tajā lielākajā formātā pasaules kausa izskatā, viņš atnāca 2004. Gadā, un nu, šo es ļoti augstu vērtēju, jo es pieliku ļoti daudz enerģijas, protams, neviens, viss tā komanda, kas mēs strādājām un kas bija domāja par to, lai viņš šis pasaules kausa notiktu Siguldā, tas ir ne tikai man novērtījums, bet arī tiem dombiedriem, kas bija ar mani, lai izdarītu visas tās lietas, lai Sigulda būtu šajā apritē. Sigulda ir tā vieta, kur mēs esam sākuši, kur mēs esam auguši. Un arī tad, kad mēs nebijām nekas dišs, kad mēs bijām savu ceļu sākumā, tad Sigulda vienmēr ir bijusi ar mums. Ir noticējusi un varbūt tā ticība un viņa uzticēšanās mums arī darīja mūs stiprāks. Un pateicoties arī Siguldai, mēs izdarījām varbūt tos darbus, kas materializējās šādās lietās. Ja. Patiesībā tie ir iekšē kā 20 gadi, un tie balvu gadi ir kādi. Šodien varētu teikt varbūt kaut kādi 10 gadi, kad mums sāk nākt balvas. Pirmie bija tādi, kā gāja, tā gāja, bet nu, pēdējie 10 bija ļoti spēcīgi tādi nospiedumu šai tēmā esam atstājuši. Es tā mašīnā braucot paskaitīju, cik reizi mēs esam organizatoriem likuši skanēt Latvijas himnai, tad kopā turpat pie 100 varētu būt. Ja? Un tas ir spēcīgi. Ja cītīgi strādā, un ja ir mērķis, tad var sasniegt ļoti daudz. Viņi paši šeit arī ienāk? Jā, ienāk, bet pārsvarā ienāk ar saviem mazbērniem. Nu, man liekas, ka vēl esot aktīvam sportā, varbūt nav tāda vēlme tur īpaši kavēties, jo es nezinu, viņš tādu nevienu no šīm balvām nevarētu iedot tādu papildus grūdienu. Ja? Ir vajadzīgs viss sāk no jauna, no gala un jauna mača. Un viss sākās no gala, un tāpēc te nav ko īpaši kavēties. Tad, kad es saku viņiem, vārdi būs tik balti kā man, tad noteikti viņš šeit gribēs ienākt.